Tātad mēs izglābjamies ticībā, dzīvojot ticībā, saglabājot šo ticību līdz tai dienai, kad Jēzus parādīsies. Mēs nedrīkstam vērtēt un lūkoties pat uz savu ticību, kā vienīgi tikai tāpēc, lai pārbaudītu, vai stāvam ticībā. Kā mēs pirmajā dienā esam izglābti, tā arī mums tagad stipri stāvēt ticībā tajā glābšanā, ko Dievs mums ir devis. Šādam evaņģēlijam ir spēks. Evaņģēlijam, kas ir balstīts Dieva nopelnā, kas ir balstīts Dieva darbā, ticība un vienīgi ticība. Ticība Jēzum Kristum kā mūsu glābējam. Ticība tam, ka Jēzus teica, viss, kas ir tēvam, viņš dod man, un es visu to šodien dodu jums. Tas Kristus, kurš bija Jeruzālēmē, kurš dziedināja cilvēkus, kurš uzcēlās un aizgāja debesīs, tas Kristus šodien ir mūsos. Un vienīgais, ko mēs varam izdarīt, mēs varam apgūt Dieva apsolīto. Ieklausieties šajos vārdos, apgūt, kļūt stipri šajā ticībā, kļūt pārliecināti, un no tā mēra, kā mēs kļūstam stipri un pārliecināti, mēs iegūstam šo svaidījumu, jeb atraisās mūsos šis svaidījums. Pat Efeziešu vēstulē 4. nodaļā. 4. nodaļā ir teikts, ka apustuļi, mācītāji, skolotāji, evaņģēlisti, visi ir doti priekš tām, lai Dieva ļaudis sagatavotu ticībā, Kristus pilnības diženumu mērā. Pāvils teica, Dievam patika manī Kristu atklāt. Viņam patika manī Kristu atklāt. Tātad viss, kas vajadzēja Pāvilam vajadzēja tikt paceltam debesīs, apskaidrotam, lai viņam iedot atklāsmi, lai Dievs parādītu, kas ir viņā. Bet cerības devējs, Dievs, lai piepilda jūs ar visu prieku un mieru ticībā, lai jūs kļūtu bagāti, cerībā, svētā, gara, spēkā. Mēs smeldamies rakstos gudrību, iegūstam cerību. Mūsu fokus, mūsu acis šodien sniedzās mūžībā. Mūsu acis sniedzās aiz priekškara. Mēs lūkojamies uz Kristu, kurš atrodas aiz priekškara. Mēs skatāmies uz viņu, ko viņš ir paveicis. Mēs skatāmies uz to, ko viņš ir devis mums, kas caur viņu mums pieder. Saņemsim atklāsmi par to, ka Dievs jau ir izvēlējies, ko svētīt. Dievs jau ir izvēlējies, kam palīdzēt. Viņš palīdz tiem, kas tic Jēzum Kristum. Viņš palīdz tiem, kuri pieņēmuši Jēzu Kristu kā savu glābēju. Viņš palīdz tiem, kuri nolikuši savu paštaisnību un pieņēmuši Dieva taisnību, kas tiek dota visiem caur Jēzu Kristu, Jēzus Kristus vārdā. Dievs ir ar tiem cilvēkiem. Es jau esmu darīts viņa bērns. Mans vārds jau ir ierakstīts dzīvības grāmatā, un kamēr es pastāvēšu ticībā, viņš netiks izdzēsts no dzīvības grāmatas nekad. Mēs varam izglābties caur vienu vārdu, kur ir devis mūsu Dievs, mūsu debes Tēvs. Šis vārds ir Jēzus Kristus. Ja tu pieņemsi Jēzu Kristu savā sirdī kā glābēju, ja tu ticēsi tam, ka viņš nomirs par taviem grēkiem, tu tiksi izglābts.